Klātienes tikšanās parāda reālo ainu un problēmas, ar kurām pašvaldība un tajās darbojošie uzņēmēji saskaras ikdienu. Viens no atbalsta mehānismiem jaunajiem un topošajiem uzņēmējiem ir biznesa inkubators. Ministrprāt, katrā jaunizveidotajā novadā būtu jāsaglabā pa šādam atbalsta mehānismam. Tāpat ministrs atzina, ka Latvijā kopumā plānota 4 lielu industriālo parku izveide. Vai kāds no tiem varētu būt arī jaunajā Talsu novadā? Tas būšot atkarīgs no katras pašvaldības ambīcijām. Jau tuvā nākotnē Talsos plānota multifunkcionālās halas būvniecība. Tādējādi piesaistot jaunu speciālistu un ģimeņu vēlmi pārcelties uz dzīvi šeit. Tas savukārt iezīmē jaunu mājokļu trūkumu. Mēs kā ministrija esam radījuši programmas, ja, kuras jau tuvākajā laikā būs iespēja iestartēt arī Talsu pašvaldībai un sākt beidzot būvēt pašvaldību centros, reģionu centros jaunas mājokļas. Tikšanās reizē tika aktualizēta arī nepietiekamas elektroenerģijas jaudas problēma mazajās ostās. Tā piemēram Mērsragā ostu investoru piesaistē nepieciešamā jauda būtu 2000 līdz 3000 kW, bet ostas brīvā rezerve ir 1000 kW. Absurda situācija ir, kad kāds uzņēmējs priecājās par to, ka kāds cits uzņēmējs šajā ostas teritorijā vairs nestrādā, jo tad ir iespēja palielināt esošās jaudas tiem, kas tur strādā. Man ir jāsaka tā, ka ministrs šī jautājuma risināšanā jau ir iesaistījies iepriekš. Šobrīd notiek pēc ministra paustā, kā šobrīd notiek aktīvas sarunas ar sadales tīkliem šajā jautājumā, kādā veidā problēma risināt. Jautājumi, kurus ministram un pašvaldības vadībai apspriest, izrādījās vairāk nekā tiem atvēlētais vizītes laiks. Viens no tādiem bija par iespējamā vēja parka izveidi Dundagas pusē. Jānis Vitenbergs nenoliedza, ka ministrijas interesēs būtu attīstīt alternatīvās zaļās enerģijas ražošanu, bet svarīgi esot arī pašu iedzīvotāju nostāju. Svarīgi arī mums no ministrijas rast iespēju arī pašvaldībām nu no šiem vējparkiem paprasīt, zinām, kompensāciju par to, ka šāda parka tiek izveidota un arī iedzīvotājiem saņem dažādas labumas par to, ka šāda parka ir viņu tūmā. Pēc viesošanās novada domē Jānis Vitenbergs devās uz Talsu valsts ģimnāzijas stadionu, kur treniņus aizvadīja florbolisti. Savu vizīti Talsu novadā ministrs noslēdza apmeklējot uzņēmumu Brabantija Latvija. Dats Mieriņa, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni.